Krista. Ciao. Morning. What's up, Mr. Tone? Mums bija ar Tesi jāspēlē tajā, ir tas Rīgas fotomēnesis, tas pasākums. Un tur viņi uztaisīja koncertu, fotomēneša noslēgumā viņi uztaisīja koncertu, tu jau zini, kur. Mēs tur tā kaut kā tur nočakojamies un vienkārši gaidām, kad sāksies pasākums, un tur sāk nākt ar vien vairāk cilvēku, un visi tādi melni, tādās melnās drēbēs, tāda ķipa gotu, tādas drēbes, un man liekas, šitie laikam tie fotogrāfi visi. Un viņi nāk, un tur pilns, tā kā pilns, viņi nāk, un beigās tur vienkārši viss pilns ir ar tiem melniem cilvēkiem. Es domāju, šitā laikam tā fotoscēna, laikam tie visi mākslinieki. Un es kaut kādā brīdī tā aptēru, tie ir, tā kā tīņi, tie pusauģi. Un man liekas, tad jau ir cerība, eksistē tāds pieprasījums. Bet man liekas, ka tagad beidzot notiek tas, kam ir jānotiek, ka punkrock spēlē, tā kā gados jauni cilvēki, man liekas, tas ir forši. Man liekas, tas ir tas, kā tam ir jānotiek, un ir grupas, un ir kaut kāda kustība, un tas, man liekas, ir super forši. Man liekas, interesanti no tāda arī no tāda sociālā, antropoloģiskā viedokļa, kāpēc tajā brīdī kaut kādā nekā nebija, un tagad pēkšņi atkal ir, kas to ietekmē, bet tas droši vien, man liekas, ka tagad atkal notiek tā kā tam ir jānotiek. Nezinu, mēs iesākam faktiski varbūt 91. gadā, bet es domāju, tur baigi nebija saistības ar Latvijas brīvību. Tas vienkārši sanāca, kā man un manam brālim sanāca vienkārši. Un tur nebija nekāds nodoms. Mēs vienkārši vienu dienu pēc baznīcas nolēmām, ka mēs gribam sākt spēlēt kopā, jo mēs abi bijām spēlējuši visādās grupās vidusskolā, bet nekad kopā. Un es biju dabūjis ģitāru, un es domāju, let's just fuck around. Un tā tas tīri ātri notikās mūsu pagrabā. It has nothing to do with time. It just has to do with ar to situāciju, kurā mēs paši bijām emocionāli viens ar otru, kāpēc tas sanāca tā. Latviešos Amerikā bija citas grupas, bet ļoti, ļoti mazas. Var uz vienu roku saskaitīt, cik grupas vispār bija. Un alternatīvā muzikā vispār nebija neviens, drīzāk tāds pop balīšu grupas kaut kādas, tā kā Robs un Latvieši un Skandāls. Un, Akats es uzskatu tīri nopietnāk faktiski kā mūziķi. Un tā, mēs laikam bijām vienīgie, kas mēģinājām kaut ko dīvaini pasniegt. Mēs arī, mans brālis ir labs bundzinieks, bet es esmu šausmīgs slikts ģitāris. Un so it was more just having fun and fucking around nekā ar kaut kādu nolūku prezentēt kaut ko ļoti kvalitatīvu, jo mēs vienkārši to nespējam darīt. Mēs sapratām tīri ātri, kad mums nebija īsti nekādas vietas trimdas latviešos. Kaut kādās Amerikas latviešu jaunatnes kongresos un dziesmu svētkos un šitā. Tur bija skaidrs, ka mēs nedaram tajā formulā. Un mūsu vienīgā cita izvēle, ja mēs gribējām spēlēt, bija vienkārši pieteikties kā alternatīva vienkārši Washingtons grupa that just happens to sing in Latvian. So mēs mēģinājām, un arī mums tīri labi sanāca mūsu krastā. New Yorkā, Baltimorā, Filadelfijā, Vašingtonā dabūt koncerts un uzstāties, jo cilvēkiem likās, ka
tas bija tīri inčīgi, ka mēs Latvijas dziedājam. Ja mēs arī taisījām performance, mēs vai nu dalījām lapiņas ar tekstu tulkojumiem, vai mēs ar projektoru rādījām uz skatuves tekstu tulkojumu, kamēr mēs spēlējām. Un mēs sākam vienkārši spēlēt klubos Vašingtonā. Un jau nāca latvieši, bet nāca maz latvieši. Nu, tiem, kam interesēja vai kaut kādi draugi, bet nebija daudz, pārsvarā amerikāņi nāca, jo viņi domāja, ka tas vienkārši bija weird. Tas ir, ka radās tāpēc, ka plastelīts izjuka. Plastelīts izjuka, tāpēc, ka aizgāja basists. Un, tad kādam bija jāspēlē bass, tad viņi spēlējies. Un nosaukums radās, starp citu, diezgan tādā inčīgā veidā. Tornī bija tāda lieta kā torņa klada, kur visas grupas, kas mēģina, pat ne grupas, kas mēģina, visi cilvēki, kur nonāk tornī, bet, ja tu nonāc tornī un tev liekas, ka tu neesi grupā, kura mēģina, tad tu diezgan drīz attopies, ka tu esi grupā, kura mēģina. Un torņa klāde ir tāda lieta, kur visi, kas ir tornī, pieraksta kaut kādas lietas. Visādas, pilnīgi random. Un tai grupai, kas bija pēc plastelīna, mēs ļoti ilgi nevarējām izdomāt nosaukumu. Līdz vienam brīdim, kad torņa klādē parādījās tāds noslēpumains tops. Pilnīgi bez nekādiem paskaidrojumiem, kur bija, es nezinu, tur apmēram siltas čības, kaut kas. Un pirmā vietā bija tāds random vārds Sirke, kurš tur parādījās tāpēc, ka Juris Alksnis, kurš tajā brīdī nespēlēja grupā Sirke, bet vēlāk sāka spēlēt grupā Sirke, tāpēc, ka turnī tā notiek. Viņš bija aizbraucis uz Latgali, uz tādu slavenu ikgadēju privātu iedzeršanu, un iepazinies ar kaut kādu meiteni, un viņam bija tādi randumā meitenēm dot vārdus, Un tad viņš bija iepazinies ar meiteni vārdā Sandra, nosaucis viņu par Sirki, un tad atbraucis mājās uz Rīgu, ierakstījis torņa kladē savu top tur 5, kur bija tur, pirmā vietā bija tāda Sirki. Un Mārtiņš Korsietis izlasa šito topu, un tad, bet šitais ir ahujēns vārds. Šito ņemam, šitais būs grupas nosaukums. Tādā veidā grupas Sirki tika pie savu nosaukumu. Es nezinu, man vienmēr likās, ka Amerikā ar punkiem, tur bija ļoti interesanti, jo es varētu teikt nāk no tās vidējās klases. Nees bagāts, nees nabaks, bet, kā saka Amerikā, middle class. Man vecāki bija average amerikāņi un, Amerikas latvieši. Un tā, so mēs nebijām bezpajumtnieki un nekas tāds, kā asociējās, man liekas, agrais punk rock, agrā punk rock mūzika. Tur nāk izteikties par sociālām lietām, un es domāju, ka vēlāk, tas varbūt bija 70. gados Anglijā un tā, bet tur 80. gados un 9. gados, tas kļūst drīzāk par tādu stilu lietu. Un like middle class kids were listening to punk rock music, to Sex Pistols and stuff like that. Tā mūzika bija rakstīts pat pret middle class. Viss Vašingtonā tas Discord Records, kurā bija Minor Threat un Fugazi un šitā te, kas ir ļoti populāri, ļoti ietekmīgas plaškompānija un grupas no Vašingtonas sēnas. They were all middle class kids. None of these guys were like real dirty punk rockers. Un, bet tad mēs atbraucam uz Latviju, un es sapratu, kad
es jutos vismaz, kad es biju tuvāk īstam punk rock jēdzienam nekā es biju Amerikā. There was just a more real feeling about punk rock and underground Latvijā nekā bija Amerikā. Vismaz, ko es redzēju un ko es biju piedzīvojis. Te vienkārši es beidzot satiku cilvēks, kas dzīvoja skvotos. Es satiku cilvēks, kam nebija darba, kam nebija pietiekami daudz, kas nevarēja vienkārši aiziet uz veikalu un nopirkt 8 pīrāgus, ja viņi gribēja to izdarīt. Nu? And it was just a lot more real. Laikam tā kaut kā tā mūzika man tieši tā viss tā underground, tas muzons, man liekas, man vienmēr licies, ka tā kā 97% no tām grupām, ko pilnīgs sūds, bet bet ir kaut kādas dažas spēles, bet tas, kas man vienmēr liekas, kas man vienmēr ir ritīgi piesaistījis un kas man likās arī baigi, tā vilinošā lieta ir kaut kāda tā DIY lieta. Un es kaut kad nesen dzirdēju tādu ļoti foršu frāzi, ka tad, kad tu dari pats, tad tu neprasi nevienam atļauju. Un man laikam tas kaut kā tiešām, man fascinē tā ideja, ka tu vienkārši tā kā, ka tu vienkārši izdomā, tu tā gribi, un tu tā dari, un tu dari, un kad tu dari, un tad notiek. Un man liekas tas ir kaut kas, kas man tiešām tā kā saviļņo joprojām. Rodas, man liekas, kaut kas nenormāli skaists, kaut vai, tā pati Sirka vai mācītājs un Esit, man liekas, tas ir nenormāli krūti, ka tu tādā vienkārši izdomā un dari, un no tā rodas kaut kas tāds ļoti unikāls. Un tas, man liekas, ir kaut kas tāds, wow, man tas joprojām fascinē. Un tāpēc man liekas, kaut kā, man ļoti patīk vispār būt. Un tas, laikam, ir tas, kāpēc man joprojām patīk atrasties. Tas, zin kā, tam ir kā, no praktiskās puses, tam visai tai DIY lietai, viņai ir vairāk mīnusu kā plusu patiesībā, bet pofīgi. Man draugi arī bija tādi frīki skolā. Un es domāju, ka mums ir tāds tipisks stāsts. Neviens neko baigi nemācēja. Mums nebija baigi daudz ko darīt. Kamēr mēs dzēram un pīpējam zāli, domāju, kaut kādīgi ir jānodarbojās. Un tad bija tā kā, Kristap, tev mājās ir bungas, jo tavs brālis spēlē bungas. Varbūt tu varētu būt bundzinieks. Un tā mēs vienkārši drīzāk ar laiku sīšanu, lai būtu kaut kas, ko darīt. Es domāju, nekad nebija vēlme būt kaut kāda slavenība vai izdot kaut ko laikā. We just wanted to hang out and do something. Negribējām skatīties teļu caur dienu. Mēs vienkārši gribējām kaut ko radīt un tā, bet nebija nekāda nolūka, except for hanging out with your... Mērķis točna nebija. Mērķis, nē. Yeah. It's just hanging out with your buddies, man. I mean, es nezinu, mūzika kaut kādīgi baigi gribot vai negribot, it's pretty intimate. Man vienalga kādu mūziku tu spēlē ar citiem cilvēkiem, vai ne? I mean, Tessa is loud and brutal as shit, but it's fucking intimate, man. Es domāju, starp viņiem tās emocijas, vismaz man tā liekas. Es domāju, tu nav sakars ar kādu tā mūzika ir. Es domāju, vienkārši tas akts spēlēt mūziku ar vienu cilvēku ir tīri intīmi. Un ja jūs esat draugi un tā, it's pretty fucking powerful and it's a great way to spend your time, you know? Vismaz manās acīs tā ir. Nākamais segments, kurš vilksies kāds 12 stundas. Jep. Šis ir sarežģīti. Es domāju, mācītājai ļoti iespēja, bet šo arī neviens nezinās. Tur bija tāda grupa Sebadoh. Jā, sorry. Un
Nē, es zinu tādu Kur bija nosaukumu. Lou Barlow. Dinozauri ir, manā listē. Es domāju, teiksim, ja man ir jāpasaka, tipa, kāpēc mēs, tad, kad mēs sākām, spēlēt kopā, kāpēc mēs spēlējām tādu muzonu, kādu mēs spēlējām, tad, tās lietas, kaut kādi 3 lielie vaļi, viens pilnīgi noteikti bija Dinosaur Jr. and the rest of the bands, including Sebedo. Bet Sebedoam bija tā feature, kas visvairāk mācītāji iespaidoja, bija tas, kad viņi ritīgi lo-fi, tā ir ritīgi, like the purest lo-fi you can get. Viss bija ierakstīts paši uz 4-track kasetēm un tā mājas apstākļos, un pats zina tās kasetes, viņi paši tā darīja, un es domāju, tur arī nāca tas, kā Kārls saka, tas DIY, tā doma, jo mēs mācītāji arī paši taisījām crackles, ar sietspiedu, un paši taisījām vākus platēm, un šitā te, viss bija pārsvarā in-house, un mājās mēs arī izmantojam to ierakstu metodu, ko Sebedo izmantoja, un tā, un I mean, and to us that was fancy. Protams, viena liela daļa no DIY, īpaši 90. Latvijā, ka tu esi visi ir vienkārši plīk dirs. Plīk dirs un dari, to, ko tu vari izdarīt, to tu dari. Teiksim, jūsu gadījumā, Sebedo gadījumā un mācītāju gadījumā tā ir estētiska un, kaut kāda kulturāla izvēle, un ir ļoti daudz gadījumā, bet jums bija nepieciešamība. Tā nav izvēle. Jā, saprot. I mean, kad es biju vidusskolā, man tagad ir šausmīgi kaudzes teikt, but I love the Smiths, man. Pilnīgi viss, ko tu dzirdi, viss, kas pie tevis atnāk, kaut kādā veidā ar tevi izfiltrējās un nonāk tavā muzonā. Shit out. Bet jā, sākām mēs, kā roka trio, kas bija tur diezgan konkrēti lielie vaļi, kas ir, tu esi dzirdējis. Ja tu esi dzirdējis My Bloody Valentine, There Is No Way Back. Pirmkārt. Dinozauri un droši vien Pavement. You're pretty heavy into Tortoise. Well, I got into Tortoise later. Un tad tiklīdz kā mēs sākām klausīties Tortoise, that was a whole different ball game. Yeah. Es varu pateikt par testu. Man liekas, ja es sāku runāt par sevi, tas nebeigsies nekad. Bet, tas, ka mums kaut kā tur sakrita tajā laikā, ka tas arī bija tāda maģija, ka mēs toreiz ļoti klausījāmies, bija viss tas hardcore, viss tur, un tad mēs kaut kā ļoti klausījāmies to tādu dāņu grupu Lek, ko neviens nezina. Un mēs klausījāmies arī tādu šveiciešu grupu Šore, ko arī neviens nezina. Un Lek spēlē tādu ļoti tehnisku, tādu hardcore, bet tiešām ļoti tādu tehnisku, advancētu, ļoti, ļoti krutu. Un bišķiņ bija atļāvās pat tādas melodiskas iezīmes, un Šore vispār bija vienkārši tāds, vienkārši noise uz ģitārām. Es nezinu, kā to aprakstīt. Un man likās kaut kā, kad es to izdzirdēju pirmo reizi, man likās tā taču nedrīkst. Un tas man liekas, tas man kaut kā tā fascinēja, ka, kad tu dzirdi kaut ko, ka fuck, tā nedrīkst tā darīt. Ka man liekas, yes. Un pēkšņi tajā 2005. gadā, kad mēs sākām spēlēt ar Tesu, man liekas, ka īsi pirms mūsu pirmā mēģinājuma abas šīs grupas izdeva savus jaunos albumus. Šora izdeva Malval un Lek izdeva tādu Be There Pulse. Un tas Šoras albums, tas bija kaut kādi, viņš bija tā kā kosmiski prom vispār no tā noiza. Viņi pēkšņi bija sākuši spēlēt tādu 70. gadu, ķipa tā kā 70. gadu tādu psihodēlisko roku, tādu
tas pat nebija roks, tur bija ģitāras. Viņi ģitāras izmantoja nevis kā noise instruments, bet kā ģitāras, tiešām viņi spēlē melodijas. Tur bija tādas ļoti skaistas, tādas garas melodiskas pasāžas uz sintezatoram, ģitārām. Un tās dziesmas bija garas. Tas albums sastāv no 4 dziesmām, katra dziesma gāja, man liekas, kaut kāds 10 minūtes. Un Be There Pulse un tas Lack, viņi izdeva to albumu Be There Pulse, kur viņi pirms tam bijuši tādi absolūti hardcore, tad tagad viņi izdeva tādu principiāli indiju ierakstu, bet kas joprojām tā kā runāja par tām sociālajām, politiski sociālajām tēmām, par ko Lack vienmēr bijuši. Viņi vienmēr tur baigi ir par geju tiesībām tur cīnījušies un dzīvnieku tiesībām un tā tālāk. Un mums tas vienkārši kaut kāds tāds switch, kaut kāds mums visiem prātā, visiem trijiem kaut kas tā sagriezās, ka mēs sapratām, ka wow, tu vari darīt pilnīgi citādāk un tāpat tā kā, būt tur iekšā, tu vari mentāli būt tur iekšā, bet tev var joprojām interesēt tieši tās pašas lietas, tīri tā sociopolitiski, bet tu vari spēlēt pilnīgi jebko un vienkārši, pilnīgi pēc dirses kaut kāds par to domā, ka tur darīt, ko tu gribi. Un mums tas kaut kā tajā laikā, tajā laikā jau bija nenormāli svarīgi viss tā scēna, stils, žanrs, un tas viss bija kaut kā tā super būtiski. Un tās abas grupas, un tas kaut kā, ka mēs tā izdomājam spēlēt, un ka arī šīs abas grupas kaut kā izdeva tos albumus, tas kaut kā mums tā uztaisīja tādu switchu galvā, ka viss ir pohuj, ka mēs varam darīt, ko mēs gribam, absolūti kā mēs gribam, un mēs varam, ka pilnīgi vienalga, kurš par to jūtas, galvenais, kā mēs par to jūtamies, un tas bija kaut kāds tāds, es ļoti iesaku albumus klausīties ikdienā, brīnišķīga mūzika, man joprojām ir liekas tādi, es ik pa brīdim atgriežos pie šiem abiem albumiem, un laikam, tie divi, tests kontekstā tie divi, Šora Malval un Lack Be There Pulse. Ciao. Ciao. Ciao.